Aiz loga ziema. Te vienu dienu ir saule, te nav saule. Ir tāda sajūta, ka dažkārt trūks spēks un nogrums un neko negribas darīt. Un tad draugs saka, tev trūks D vitamīns. Es saku, nē, man vēl ir no vasaras. Bet varbūt patiesībā viņam ir taisnība. D vitamīns trūkst. Bet kā īsti ir ar to vitamīnu, centās noskaidrot mana kolēģe Ieva. Šķiet, ka šajā vasarā saules ir bijis gan, un līdz ar to mēs esam sasmēlušies arī D vitamīnu. Bet cik ilgam laikam tas pietiek, un vai tiešām mēs to esam pietiekoši sasmēlušies, to es šodien centīšos noskaidrot ar ārsti, endokrinoloģi Indru Štelmani. Labdien, Indra! Labdien! Kā tad ir, vai mums pietika šogad saulītes? Nu, šī vasara tiešām bija ļoti jauka un saulaina, un neparasti saulaina. Un varētu domāt, ka D vitamīns, kuram ir vajadzīga saules stādī, lai mums uz ādas viņš ādā veidotos, varētu būt pietiekoši. Tomēr, lai D vitamīns ādā veidotos, mums ir vismaz 50% no ādas virsmas jāsauļo un pat līdz 30 minūtēm ilgi dienā. Tas nozīmē, nu, tajā laikā, kad mēs vācām sienu un govis laidām ganos, tad mēs varējām uzņemt pietiekošu to vitamīnu. Varētu būt, bet tagad tomēr mēs vairs tik ilgu laiku katru dienu saulē atsekti, neusturamies. Mēs tomēr staigājam apģērbtu vai ar biksēm, vai ar svārkiem un blūzēm un tā kā tādu. Tādu tik plašu ādu, ja tā var teikt, mēs tomēr saulē neparādam. Un tāpēc arī D vitamīns varētu ne visiem būt pietiekošā daudzumā, neskatoties uz mūsu jauko vasaru. Pat tā. Un visvienkāršākais veids, kā noteikt, vai mums ir D vitamīns pietiekoši par vasaru uzkrājies vai nav pietiekoši uzkrājies, ir veikt, teiksim, analīzi un to var tagad precizēt. Mēs varam nelielu daudzumu D vitamīnu uzņemt arī ar pārtikas produktiem, protams, gan no nelielu augu izcelsmes produktu ir mazāk D vitamīns un dzīvnieku izcelsmes produktos mēdz būt tā kā vairāk, bet ar gan ādā veidojās, gan tas, ko mēs uzņemam ar pārtiku, tas ir tikai D vitamīna, ja tā var teikt, priekštecis. Un organismā šie D vitamīna priekšteši pārveidojas par aktīvu D vitamīnu, un tas ir tas, kas piedalās mūsu organismu vielmaiņā, un tas ir tas, kas nosaka, nu, izdara to darbu, kas D vitamīnam būtu jādara. Pie dažādām, un šī D vitamīna priekštečešu pārveidošanās par aktīvo D vitamīnu noteikti, teiksim, aknās un arī nierēs, tātad divās vietās. Un tātad tiem cilvēkiem, kuriem varbūt ir kaut kādas aknu vai nieras slimības, jau nopietnāks, šī D vitamīna veidošanās aktīvā formā notiek samazinātā veidā. Jūs teicāt, ka mēs varam pēc asins analīzēm pateikt, vai mums pietiek to D vitamīnu, vai mums D vitamīns ir pietiekošs vai nav? Jā. Mēs savādāk nekādīgi nevaram pateikt. Nu, piemēram, mums ir slikts garstāvoklis vai mums tur sāk sāpēt kreisā auss un tāpēc mums nav pietrūks D vitamīna. Patiesībā, nu, teiksim, tiem nav tādu specifisku pazīmju vai simptomu vai sūdzību no cilvēka puses, kas varētu domāt, ka aha, ja man tur, teiksim, nu, es nezinu, niez mazais pirkstiņš, tad man trūks D vitamīns. Jo pie D vitamīna ir diezgan tāda vispārēji simptomi, ja. Teiksim, varētu būt pastiprināts nogurums, varbūt miegainība, varbūt īsti nav kārtībā, nu, teiksim, āda vai mati krīt ārā, ja. Nu, teiksim, sievietēm D vitamīna trūkums varētu novest, teiksim, pie pastiprināta kaulu blīvuma masas samazināšanās, tātad tas, ko sauc par osteoporozi, bet arī tas nav tādas subjektīvi. Tas ir tad, kad mums jau ir deficīts, ja. Nu, vai ilgstošs trūkums, ilgstošs trūkums. Tātad, ja mēs sajūtam kaut kādas tādas nepatīkamas pazīmes? Biežāk, ko es nepateicu, piemēram, rudens un ziemas periodā, pa cik D vitamīns ietekmē imunitāti, tad biežāk ir dažādas saaugstēšanās slimības. Ja? Ietekmē arī, nu, piemēram, tur, vai, teiksim, vidusauss iekaisums. Ja? Tā kā tas ir tādi ļoti vispārīgi simptomi. Vai D vitamīns ir vienādi nepieciešams pieaugušiem un bērniem, vai tur ir kaut kādas atšķirības? Nu, es teiktu, ka D vitamīns būtu tādā nosacīt vienādi nepieciešams visiem, bet tik jautājums, cik daudz katram. Un tad cik daudz katram? Tas ir atkarīgs gan no vecuma, gan arī, teiksim, no dzīves periodes. Var teikt, piemēram, sievietēm grūtniecības un bērnu dzīdīšanas laikā vajadzīgs ir vairāk D vitamīns. Nu, jo tāpēc, ka tam mazajam. Viņš saņem caur mātes pienu, izdalās, un bērniņš arī daļai kaut ko saņem. Vai arī sievietē pašai vairāk vajag, viņi ir tādā aktīvā stāvoklī. Mazākiem bērniem mazāk, pieaugušiem, nu, teiksim, tā kā vairāk. Tie, piemēram, cilvēks ignorē, nu, tās visas pazīmes. Nogurums, nu, jā, varbūt
sliktāks garastāvoklis vai kam, ja viņš ignorē šīs pazīmes un ilgstoši nenovērtē to, ka viņam trūks D vitamīna. Kas slikti jūtas? Jā, bet pie kā tas var novest šis D vitamīna trūkums? D vitamīns, nu, ka viņam ir hroniski slikta pašsajūta, viņam var attīstīties, teiksim, tur depresija, protams, sievietēm, kā es teicu, bet ir šīs osteoporoze. Ja, nu, teiksim, sievietēm lūdzu šīs osteoporozes risks. Tikai sievietēm. Nu, pārsvarā tā ir sieviešu slimība, ja, teiksim, vīriešiem šīs osteoporozes risks ir mazāks. Kad laimīgi viņi ir. Ja, nu, tā lūk, tā tas ir atkal citas lietas, kas vīriešiem, tad dabā ir vienmēr kaut kāds līdzsvars. Ja sievietei trūks D vitamīna, mums var sākties kaulu problēmas. Vai ir vēl kaut kas, kas var notikt ar cilvēku, ja viņš ignorē šo D vitamīnu trūkumu? Teiksim, ja cilvēkam ilgstoši trūks D vitamīna, es nerunāju par deficītu, tas var izraisīt arī miega traucējums. D vitamīns ir nepieciešams ādai, tad ādas problēmas un ir pat tāda pētījuma un ziņojumi, ka D vitamīnu lieto papildus, teiksim, tiem pacientiem, kuriem ir ādas slimības. Aha, un ir uzlabojumi? Un imunitāte, un teiksim, un kā es teicu, imunitātes stiprināšanai, kas nav mazsvarīgi rudens un ziemas periodā. Vai tas ir mīts vai tomēr tā ir patiesība, ka mums D vitamīns ir jāuzņem ar kaut kādiem taukiem, ar kaut kādu taukvielu kopā? D vitamīns pēc savu vitamīnu būtības ir tauko šķīstošais vitamīns. Bet vai tas nozīmē, ka mums vajag, es nezinu, uzpilināt? Viņš atrodas, ja mēs runājam, ka mēs uzņemam ar pārtikas produktiem, tad mēs uzņemam ar tādiem pārtikas produktiem, kas paši pa sevi jau ir taukaini, piemēram, nu tās ir šīs mencu aknas, treknās zīvis, ja, tad viņš ir tauko šķīstošs, mums speciāli tā kā tauki nevajadzētu ēst. Ne. Nu, skaidrs, jo šis mīts, manuprāt, ir saglabājies, ka mums ar kaut ko taukaini ir jāpēt nu, kopā tas D vitamīns. Ja mēs, teiksim, uzņemam D vitamīnu ar pārtiku, tad paši pa sevi jau šie produkti būs taukaini. Ja. Bet tas arī nozīmē, ka tie D vitamīnu preparāti, kas ir aptiekā, kas ir tā kā eļaini šķidrumi, viņi nebūtu pilināmi tur, teiksim, tējas glāzē vai kafijā, jo tad, protams, mēs šo D vitamīnu neuzņemsim. Mums ir aptiekās daudz dažādas formas, dažādu veidu D vitamīnu. Vai ir kāda atšķirība sprejam no pilieniem vai kapsulām? Protams, ja mēs D vitamīnu lietojam, nu, teiksim, vai tie ir pilieni, vai tie ir graudiņi vai kas, vēl nemazāk svarīgi, cik visu no tā, ko mēs uzņemam caur gramošanas traktu, cik visu no tā patiesībā organismā tiek uzsūkts un cik no tā organismas paņem. Tātad, ja mēs uzņemam ar spreju, tad izpūžam mutes gļotādā vai zem mēles, ja, tad šī uzsūkšanās ir daudz labāka. Doktor, liels paldies par sarunu, bet tagad ir laiks apskatīties, ko tad mēs paši domājam, vai mums ir pietiekoši D vitamīns, vai tomēr tas trūkst, un kā mēs to pamanām? Mērīju kaut kad pagājušā gada janvārī pirms taizemes, man liekas, jā. Es mērīju pavasarī pēc taizemes, man bija diezgan liels pārsteigums, ka man pēc siltajām zemēm bija trūkums tieši D vitamīna. Kas var liecināt? Nu, es nezinu, nespēks kaut kāds, tur depresijas laikam, kaulu locītavas sāp. Sveiks, Albi! Sveika! Kā mēs tikko redzējām, D vitamīns esot prieka vitamīns, un kas ir interesanti, cilvēki, kas ir devušies uz siltajām zemēm ar cerību uzņemt šo D vitamīnu, atgriežoties un veicot analīzes, viņi konstatē, ka tomēr ir D vitamīna trūkums. Nu, ir tā, ka izlogē rudens, un īstenībā pēc vecajām medicīnas grāmatām šobrīd ir arī pats labākais laiks, kad noteikti ir šīs D vitamīna analīzes, un tas, kā arī tu teici, ja es esmu bijis vasarā ceļojumā, vai ņemsim piemēru arī šī mūsu vasara, kas bija tik ļoti saulēna un diemžēl nav vairs pietiekoši, lai uzņemtu pietiekošu D vitamīnu. Tas nozīmē to, ka jau principā šobrīd mums tās rezerves jau ir izsmeltas. Tik ātri, cik ilgam laikam pietiek šīs rezerves, ko mēs vasarā uzņemam? Principā 2-3 mēneši, kas ir pietiekoši. Kā ir ar tevi? Vai tev ir pietiekošas D vitamīna daudzums? Jā, pavasarī. Biju devies uz analīzēm un rādītājs nebija spoži 19. Jā, tas ir krietni zem. Nu, jā, tas nav labs rādītājs un ko tu arī sākumā pieminēji, tas atsaucās uz sajūtu, uz to iekšējo sajūtu, tātad šī te bezspēks un darba spēka trūkums un arī kaut kādas pazīmes arī par miega problēmām. Jā, tas nav tā, ka tas atsaucās tikai uz kaut kādu kaulu problēmām gadu laikā, bet tas tomēr ir ārē
vai atsaucās. Jā, un... Tad tu arī reāli sajūti, jā, ka, protams, tev ir nogurums un ka īsti miegs nenāk. Jā, tieši tā tas arī bija. Un, dodoties arī uz analīzēm, jā, tas rādītājs bija diezgan sens, tas bija 19, bet nu, es tikko nesen arī esmu devies atkārtot, un rādītājs bija 49. Ko tu esi darījis šajā laikā un ko tu ieteiktu mūsu skatītājiem? Šogad es devu priekšroku ļoti, ļoti jaunam un ļoti mūsdienīgam produktam. Tas ir Zimo Lil, Love Your Life, augstas absorpcijas sprejas. Sprejam ir šī priekšrocība to, kad mēs viņu uzņem caur mutas gļotādu. Līdz ar to arī tas kuņa zarnu traks, caur kur iet gan kapsules, gan pilieni šoreiz atkrīt. Līdz ar to arī jau mūsu organismā šīs tauku rezerves, ar kuru palīdzību ar šī D vitamīna forma uzsūcās. Un tas bija man ļoti svarīgi, tas, ka es to varu darīt, jebkurā man ērtā brīdī, jo ļoti bieži, ko es arī dzirdu no ģimenes, no radiem un draugiem, iemesls, kāpēc mēs nesasniedzam to rādītāju, ko iespējams arī pat ir nozīmējis arī mans dakteris, ir šī nolaidība. Kādā ziņā? Nu, aizmirsās. Aizmirsās šorīt to D vitamīnu lietot un atkal tā steiga un ikdienas stresa. Ja, un sprem ir tā priekšrocība tas, ka es viņu varu ņemt līdzi un to izdarīt jebkurā brīdī. Un tā lielākā priekšrocība tas, ka to nevajag sinhronizēt ar ēdienu reizēm. Deva, kas precīzi ir 2000, tas nozīmē to, ka veicot vienu pūtienu zem mēles vai vaigam iekšpusē es nodrošinu jau savu profilaktisko devu. Kas mums ziemeļos iedzīvotājiem. Un šeit es arī esmu novērojis diezgan lielu kļūdu cilvēkiem ikdienā, kad, ja cilvēki zina, ka viņam ir D vitamīna deficīts vai ir nepieciešams uzņemt D vitamīnu, viņi parasti aptiekā izvēlās kādus multivitamīnus. Un redzot tur virsū burtiņu D vitamīns, viņam liekas, tas jau būs labi. Nu, diezgan loģiski, tas viss kompleksā uzreiz. Jā, bet lielākā kļūda tas, ka viņi nepievērš uzmanību, kāda ir šī deva. Un cilvēks lietojot, viņam nemainās nekas. Un izrādās to, ka tā deva ir tik ļoti niecīga, ka principā nekas jau arī nevar mainīties. Sprejam ir tas, ka tikai viens pūtiens dienā nodrošina profilaktisko devu. Vai mēs varam spreju lietot arī bērniem? Jā, protams. Sprejas arī, manuprāt, ir ļoti svarīgi tas, ka var lietot arī bērnu kategorijā sākot jau no 2 gadiem. Un kas ir bērniem ļoti ērti, tas, ka bērnam nav jādara tas katru dienu. Jo tā deva ir bērnam mazāka, kas jāuzņem ikdienā. Es to varu darīt reizi nedēļā, 2 reizes nedēļā. Un atkal šeit ir jāaiziet no šiem rādītājiem. Un kas bērniem ļoti patīk, ir nevien tas, kad ir tāds izglītojošais iepakojums, ja, kad mēs parādām, kāda ir tā saulīte, bet arī šī apelsīna garša. Bez apelsīna noteikti ir pieminēšu ksilītu, kas ir dabīgs saldinātājs. Nu, tas tāds mums arī cilvēkiem viegli saprotams. Jā. Un ksilīts ko dara? Ksilīts kalpo mutas un zobu veselībai. Es zinu, ka D vitamīns ir jādzer pašai. Es zinu, ka D vitamīns regulāri jādod bērniem, lai viņiem tur zobi, smadzenes, kauli un tā tālāk. Pieaugušiem īpaši svarīgs kā antidepresants D vitamīns. Ir īpaši mūsu pelēcīgajā, bezsaulēnajā laikā. Bet skaitīt tos pilienus... Man pat kā, nu, man šķiet labai mātei reizēm ir garlaicīgi. Es caur draugiem esmu nonākusi pie šīta D vitamīna spreja. It īpaši vīram tas ļoti labi strādā. Nu, vīrieši vispār ir tehnoloģiskāk radījumi. Viņiem dod progress. Un tas ir progress, saka, atver muti, aizver muti. Viss progress. Pušam gatās. Un, protams, bērniem garšo viss, kas ir salds, viss, kas ir apelsīnīs. Un tā kā es esmu ziemas sporta veids un man daudz laika, es ļoti daudz laika pavadu arī iekštelpās, tad vitamīns D. Un tieši arī, kas spreja formā ir arī tieši kā reizi ļoti ērts lietošanā un labs. D vitamīnu uzņemšanai. Nu, ķermenis ir tavs namiņš, par kur tev jārūpējās. Bet es zinu, ka ļoti daudziem ir svarīgs arī, no kā ir iegūts šis D vitamīns. No kā ir iegūts Lilsan D3? Un principā pasaulē D3 vitamīnu, ko daktari mums stāstīja, var iegūt tikai divos ceļos. Ja, tad viens ir zivs, otrs ir lanolīns. Ja, saprotam, valodā tie ir dabīgai, tas vilnas tauki. Un tas, kas man ļoti patika, tas, kad arī Zimos Lil tieši pie šī vitamīna izvēlēja šo lanolīna ceļu. Jā, un runājot par šo produktu, cik ilgam laikam pietiek?
šāds sprejs? Ja runām par spreju, tad tur ir 125 pūtieni. Jā, lai tev nebūtu jārēķina, tie ir 4 mēneši. Ja mēs runājam par šo procesu, jā, ja man ir ļoti zemes D vitamīna deficīts, tad arī parastā ārsta nozīmē ļoti intensīvi šos 3 mēnešus strādāt ar D vitamīnu. Jā, un sprejas pietiek 4 mēnešiem, tas ir pilnīgi pietiekoši, lai savestu sevi kārtībā. Alvi, liels paldies par sarunu! Un kā mēs šodien konstatējām, tomēr vasaras rezerves D vitamīnam esam jau iztērējuši. Neko darīt! Pirts mums katram asociējas ar kaut ko savu. Kādam tā ir nepieciešamība un kādam tā ir tradīcija. Kāds to saist ar filmu, bet kādam pirts nebūtu neinteresē. Bet es zinu cilvēkus, kuri dodās pirtī, lai, jā, ticiet man, nomestu svaru. Bet vai tas ir iespējams? To noskaidroja mana kolēģa Ieva. Bet es tikmēr dziedāšu. Pirti, somu pirti, iesim mēs pirti. Pirts ir mana svētnīca. Pārliecināti ir Lilita. Un jāpiekrīt, ka sajūta atrodoties pirtnieces rokās patiešām ir lieliska. Lilita jau 27 gadus katru nedēļu atrod laiku pirts rituālam. Un es šeit pie pirtnieces Lilitas neesmu nejauši. Kā jau solīju, izsvīdīsim laukā tos liekos kilogramus un uzzināsim, kā tievēt veselīgi. Liekās var zaudēšana nevar notikt neveicot organismu attīrīšanu. Pirti var uzskatīt par vienu no veselīgākajām notievēšanas metodēm. Lilita, ko jums nozīmē veselīga tievēšana? Veselīga tievēšana tas ir dzīvesveids, veselīgs dzīvesveids un veselīgs uzturs. Lielākā problēma tieši tievēšanas procesā, ar kuru arī es esmu saskārusies, kad esmu ieturējusi diētu, ir tas, ka ir apetīti, ir gribas ēst, garstāvoklis bojājas vai ir kāds palīgs? Jā. Palīgs ir, un tā ir slaidā līnija. Mani viņš uzrunāja ar to, ka iekšā ir tikai dabiskas izejvielas, dabiski iegūts glikomanāns un rudzu šķiedrvielas. Viss, vairāk tur nekā iekšā nav, nekādas ķīmijas, nekas. Un līdz ar to manam organismam viņš neko ļaunu nenodara. Tas ir, kā uzturs speciālists saka, no šādos gadījumos ir jāēd vairāk šķiedrvielas. Glikomanāns tā ir tīra šķiedrviela, jo to iegūst no antūrijas sakniņa. Un līdz ar to viņš ir dabiskas izcelsmes produkts. Slaidā līnija viņš ir ļoti interesanti, kad viņš darbojās dažādos virzienos un, ja pieņemsim, gribas samazināt apēstā ēdiena daudzumu. Tātad samazināt porciju, kas tieši ir vajadzīgs, lai mēs tievētu, vai ne? Jā. Tad viņš ir jāieņem, teiksim, kaut kāds 20 līdz pusstundu pirms ēšanas. Var pievienot pie ūdeņa un var pievienot arī pie ēdiena. Garšas atšķirības nav. Jā, tieši tā, jo viņam absolūti viņš nemaina ēdienu garšu. Slaido līnija, viņa darbojās kā šķiedrviela, kas nonākot mūsu organismā, viņa uzbriest un līdz ar to kuņģītī nav mums fermenta, kas viņus sašķeļ, un viņš aiziet tālāk. Viņš aiziet tālāk uz tievajām zarnām, uz resno zarnu, un viņš palīdz attīrīt. Viņš darbojās tā kā tāds skrubītis mums arī. Kas notiek mums ar holesterīnu, ja mēs lietojam slaido līniju? Slaidā līnija, liekot viņu klāt pie ēdiena, ļoti labi palīdz arī pie holesterīna problēmām. Jā, kad? Jo viņš nonākot organismā, viņš savāc. Mums organismā nonāk visādas kaitīgas vielas. Un šīs šķiedrvielas, viņas palīdz savākt tās kaitīgās vielas un izvadīt no organisma. Slaido līniju var lietot, gan ja ir svara problēmas, ja ir holesterīna problēmas, tāpat cilvēkiem ar kūtru zarnu darbību. Un sakiet, kas ir ražotājs slaidē līnijai? Ražotājs ir Francijā, ļoti augsts kvalitātes
strādāts rūpnīcā, un es domāju, ka Franči zina, ko viņi dara. Nu jā, jo Frančiem Franči lēdīs jau vienmēr ir formā, vai ne? Šta? Lūk, esam atraduši risinājumu, kā samazināt porciju lielumu. Un tas, protams, nozīmē, ka arī liekie kilogrami atkāpsies. Bet tagad dosimies atpakaļ uz studiju. Pirtī nav ieteicams doties, ja ir paaugstināta temperatūra, sāp kakls un ir iesnas. Bet ko darīt, lai tiktu vaļā no iesnām un kaklu sāpēm? To arī tūlīt noskaidrosim. Atkarībā no klepa arī ārstēšana ir atkarīga. Teiksim, ja cilvēks saukstējas, viņš dabūna klepu, tad cilvēkam jāatcerās, ka arī klepa divi veidi ir savs kleps un mitrs kleps. Un tajā brīdī, kad es pacientiem saku, teiksim, jums ir mitrs kleps, tas ir kaut kas krēpojas ārā, kaut kas nāk, jums ir pasaulē ļoti vienkārši, teiksim, izvēle, tas ir vai no acetilcisteīna tipa preparāti, bromheksīna tipa preparāti vai ambroksols. Francijas zāļu ražotāju kompānija Inotec International piedāvā labu līdzekli klepu sārstēšanai. Šo zāļu nosaukums ir Fluditex. Fluditeka aktīvā viela ir karbocisteīns. Fluditekam piemīt trīs pašas svarīgākās īpašības, kas nepieciešamas klepu sārstēšanai. Un pirmā no tām ir, tas ir mukolītiķis, tas nozīmē, ka viņš krēpes sašķidrina, un atbrīvos bronkus no sekrēta, tādā veidā kļūstot vieglāk atklepojumam. Otrā īpašība – vienlaicīga. Viņš darbojas arī kā mukoregulators. Viņš regulē gļotu sintēzi, bet nepalielina tā apjomu, kas arī ir ļoti svarīgi gan maziem bērniem, gan veciem cilvēkiem, jo nerodas šie sastrēgumi bronkos. Un treškārt – Fluditekam piemīt mukokinētiskā darbība, tas nozīmē savukārt, ka šis sekrēts, kas ir bronkos, tiek izvadīts laukā. Viņš nenomāca skropstiņa epitēliju, bet tieši labvēlīgi iedarbojas uz skropstiņa epitēliju un tādā veidā atbrīvo elpceļus. Un tas viss kopā atvieglo atkrēpošanu un uzlabo elpošanu. Ja slimnieks augstēšanās simptomus ignorē un klepus pastiprinās, var rasties komplikācijas – bronhu gļotādes iekaisums – bronhīts. Iekaisuma dēļ tam pievienojas bronhu gļotādes tūska, kā rezultātā bieži ir apgrūtināta elpošana. Līdz ar to, ja ir klepus, tas vēl nenozīmē, ka nekavējoties jādodas pie ārsta, taču bez ievērības atstāt to nevajadzētu. Es tāpatās, kā vecākiem saku par maziem bērniem, teiksim, ka parasti nav labi, kad ārsts aiziet vizītē pirmajā otrā saslimšanas dienā. Jo, teiksim, pirmās dienas būtu jāārstējas simptomātiski atkarībā no simptomiem, kur ir. Un tas nozīmē, ka, teiksim, tāda ārsta palīdzība būtu vajadzīga no kad 4. 5. Dienas, ja pacientam paliek sliktāk. Tas nozīmē, ka saukstēšanos kā tādu cilvēks ārstējas vienu nedēļu. Nedēļas laikā lielākoties viņš izārstējas. Ir divi sīrupu veidi. Gan bērniem, gan pieaugušajiem. Bērniem no 2 gadu vecuma ir sīrupiņš ar banānu garšu, salds, ļoti patīkams. Un klāt ir mērglāzīts, kas atvieglo dozēšanu un lietošanu. Un pieaugušajiem savukārt ar karameļu garšu un arī tāpat ir glāzīte. Un svarīgākais, lai tiktu galā ar saukstēšanās simptomiem, taiskaitā ar klepu, ir nepieciešams arī miers un atpūta. Aiz loga ir vīrusi un pavasaris vēl ir tālu jo tālu, bet mēs jums novēlam izturību, spēku un dzīves prieku.